Aizvadītajā nedēļā Latvijā norisinājās ēnu dienas, kad jaunajai paaudzei tiek dot iespēja izzināt savu kāroto nākotnes profesiju klātienē. Latvijas valsts radio un televīzijas centrs piesaista jauniešus ar jaunām tehnoloģijām un interesantu TV torņa vēsturi. Tiem, kas pieteicās ēnot Latvijas valsts radio un televīzijas centrā, bija unikāla iespēja uzbraukt tornī, kurš pašlaik apmeklētājiem ir slēgts. Televīzija ir ļoti vajadzīga. Visi skatās televīziju, tā arī radio. Man ļoti gribējās zināt, kā tieši visa šī sfēra strādā. Un es tā kā zināju, ka šie cilvēki nodarbojās tieši ar to. Dzirdēju par to, ka tiks rekonstruēts tornis. Un tāpēc man bija interesanti uzzināt, kā un kad un cik. Ne tikai televīzijas tornis, bet arī viss centrs piedzīvo lielas pārmaiņas. Valsts televīzijas un radio centra galvenā pamatnodarbība vēsturiski bija televīzijas un radio apraide, bet mūsdienās televīzijas centrs transformējās par būtisku digitālās nozares spēlētāju. Mēs esam pārstāvēti gan mākoņu tehnoloģijās, gan optiskā tīkla un datu pārraides tehnoloģijās. Arī e-paraksts kā digitālās drošās identitātes platforma ir mūsu viens no produktiem, kas tiek piedāvāts Latvijas iedzīvotājiem. Mēs esam attīstījuši arī plašu optisko tīklu visā Latvijā, tāpat laikā arī nodrošinot pārejas optisko savienojumiem uz visām blakus esošajām kaimiņu valstīm. Ikdienas darbs šeit ir aizraujošs. Man ļoti fascinē tas, kad mēs strādājam ar progresīvākajām tehnoloģijām. Mēs esam digitālā transformācijas viļņa priekšpusē, un tas ir droši vien pats interesantākais procesā. Es izvēlējos tieši radio un televīzijas centru, jo, manuprāt, tas ir tāds ļoti liels un visaptverošs uzņēmums, un arī ļoti svarīgi, kā tieši mūsdienu pasaulē reklāma un mediji tiek parādīti kaut kur, kas ir pieejams visiem, tad televīzija un radio. Es uzzināju ļoti daudz jaunu par UX, kas ir user experience, par cilvēkiem internetā, kādi viņu paradumi, ko viņi dara un ka tas tiek tieši izskatīts, lai uzlabotu mājaslapas un saites. Tiešām ļoti interesanti bija.